Re, viss ēters ir te! Jau pēc nepilnas stundas sasaukta Rīgas domes ārkārtas sēde, kurā tiks lemts par vēršanos Satversmes tiesā saistībā ar Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas lēmumu apturēt Rīgas pilsētas attīstības plānu. Pašvaldība esot konstatējusi virkni pretrunu ministrijai nepienācīgi pildot savus uzdevumus. Vienlaikus Rīgai jādomā par atbalsta sniegšanu jau ap 10 000 Ukrainas karabēgļu. Turklāt pavasara sezona vienmēr nāk ar jautājumu par ielu stāvokli pēc ziemas un par gaidāmajiem remontiem. Mēs sarunu esam aicinājuši Rīgas domes priekšsēdētāja vietnieku Vilni Hirsi. Labrīt. Labrīt. Sāksim ar jautājumu, kas ir tiešām šīs dienas un pavisam tuvas laika zonas jautājums. Pavisam drīz tātad doma skatīs jautājumu par varam rīkojumu par jaunā Rīgas teritorijas plāna apturēšanu, apstrīdēšanu Satversmes tiesā. Kā jūs teiktu no jūsu puses, kāpēc ir vajadzīga Satversmes tiesa? Tas ir simboliski vai tas ir praktiski? Jā, tad vispirms šī dokumenta tapšanā ir ieguldīti vairāk kā 10 gadi, ir iesaistījuši, es teiktu, Latvijas labākie profesionāļi, ir iesaistīti sabiedrība, vairāk kārtīgi NVO, eksperti, un ir ieguldījis tiešām pamatīgs darbs, un šis te plāns tiek novērtēts kā labu esam. Bet, nu, diemžēl, ministrs pirms 2 nedēļām pieņēma šo lēmumu, kas, manuprāt, ir nesamērīgs un netaisnīgs, jā, jo ministrs varēja arī, teiksim, pieņemt lēmumu, ka tikai daļā viņu neatbalst un pārējā, piemēram, Rīga izņemot centru, varētu šis te plāns darboties, ja? Bet nu, tātad tāds lēmums tika pieņemts. Un īstenībā mums šobrīd pat nav izvēles. Ja? Mums ir izvēle vai nu piekrist visām ministra prasībām, tā skaitā par azartspēlēm, ja? Kurām mēs nevaram piekrist, vai arī tad iet uz Satversmes tiesu. Mums īstenībā tad vidusceļa nu, īsti pat nav. Un ja mēs arī skatāmies no laika rāmi, pat tad, ja mēs piekrist visām ministra prasībām, lai tās izpildītu, tam arī vajadzētu pat īstenībā vairākus gadus. Ja? Savukārt Satversmes tiesa, nu, tie ir teorētiski, mēs varētu pat gada laikā vai nedaudz vairāk par gadu dabūt jau kaut kādu rezultātu, un es ceru, ja tas rezultāts būtu pozitīvs, tad tas būtu apstiprināts plāns. Bet, protams, mēs, ejot Satversmes tiesu, nesēdēsim rokas klēpī salikuši, ja mēs turpināsim attiecīgu darbu pie šī centra plānojuma. Tā kā tādā ziņā viņš neko netraucē, tieši otrādāk viņš palīdz šis ceļš, un mēs pat varam dabūt rezultātu ātrāk nekā citā variantā. Jā, nu tas būtiskais jautājums jau ir, pats minējāt, gadu varbūt vairāk tiesvedība var risināties, kamēr Satversmes tiesa pieņems savu lēmumu, bet būtiskais jautājums, nu kas tad notiek šī gada vai vairāk laikā? Tās pašas investīcijas, par kuru iespējamo apdraudējumu mērs Staķis iepriekš arī runāja, par pilsētas attīstību kā tādu. Kultūras ministrs pagājušajā nedēļā teica, ka viņš ļoti cer, ka neskars kultūras ministrijas lielos projekts. Nu, runa, protams, par jauno koncertu zāli iecerēto kongresa namā. Kas tad ar to visu notiks? Jā, nu, diemžēl jāatzīst, ka tad visu šo laiku nu, pēc būtības rīdznieki, investori, uzņēmēji, nu, tā teikt, sēž un gaida. Nu, kas tad notiks? Kā tad pieņems? Un cieš no tā, jā, jo ļoti daudzām lietām tur ir rasta risinājumi. Jā. Nu, piemēram, Latvijas universitāte jā, Torņakalnā vēlās būvēt 3. māju, un viņi atrodas uz tādām sarkanām līnijām, kur iepriekš bija plānots tuneli taisīt zem dzelzceļa. Tā tuneļa vieta pamainījās, bet sarkanās līnijas palika. Ar šo plānu tad tās sarkanās līnijas tiktu pārceltas. Šobrīd universitātē jāsēž, jāgaida gads, pusotrs, nu sazini, jā. Starp citu ar Rail Baltica, kas notiek, vai tas kādā veidā arī tiks ietekmēts? Rail Baltica ir nedaudz savādāks projekts, ņemot vairāk, ka viņš ir nacionālo interešu objekts. Viņi drīkst neievērot nekādas plānojuma lietas, viņi vienkārši ņem būvē projektē, un pēc tam īstenībā plānošana notiek jau pēc būvniecības. Jā. Tā kā viņi tas neskar, bet ļoti daudz citus tas skar, un tiešām, es domāju, tas ir ļoti bezatbildīgs ministra solis, ka viņš izvēlējās vienkārši nospiest sarkano pogu, uzspridzināt visu Rīgas plānu, nevis, teiksim, ja, pat ja viņam nepatika tā kādas daļas, ja, tad viņš varēja apturēt tikai šajās te daļās, piemēram, par azartspēlēm, ja, apturēt vai par šo te vēsturisko centru. Bet kāpēc spieda sarkano pogu? Jums ir izskaidrojums, ņemot vairāk tomēr, ka tā nu, partijiskā piederība ir ļoti tuva. Un šeit vispār kontekstā jāpiemina arī Jura Radzeviča mums šorīt sacītais, ka nu, tā sadarbība ar valsti tāpēc fiasko izskatās. Jā, tur, kur Radzeviča kungam varbūt nav taisnība, kad ar valdību tieši otrādāk ir laba sadarbība, izņemot tieši ar varam ministriju. Jā, mums ar valdību, mēs redzam ANM finansējumu, esam Rīgai dabūjuši 300 miljonus ar satiksmi ministriju, ir ļoti laba sadarbība dažādiem tramvajiem.
vai sabiedriskā transporta projektiem ir valdība piešķīrusi finansējumu. Bet ar varam, diemžēl, jā, šī sadarbība neveidojās. Un es uzskatu, ka tas ir, man ir, es esmu pārliecināts, ka tas ir tieši dēļ šīm te azartspēlēm. Vairāk kārt esam saņēmuši signāls par to, kad vajadzētu šīs te azartspēles atļaut Rīgā plašā. Kā signāli nāca? Dažādos veidos. Nu, neslēpsim, ka politikā ir arī kuluāru sarunas, bet, teiksim, mēs redzam pirms gada, kad Latvijā bija Covid, un mums bija nepieciešams veikt pēdējo sabiedriskās apspriešanas kārtu, nu, kas Covid apstākļos īsti nebija iespējams. Nu, lūk, tad tika piedāvāts Saeimā mainīt atļaut Covid laikā, attālināt veikt šo sabiedrisko apspriešanu. Nu, protams, kad kolēģi no, teiksim, varam ministrijas politiskie kolēģi Saeimā ļoti aktīvi pret šo iestājās kopā ar Saskaņu un ZZS šo te nobloķēja. Un, lai saprastu to absurdu, tad uz šo te klātienu sabiedrisko apspriešanu, kad viņi varēja notikt, atnāca 4 cilvēki, lai gan attālināt, piemēram, uz Rail Baltic projektu apspriešanu ierodās vairāk kā 100 un pat vēl vairāk. Nu labi, bet tas būtiskais jautājums ir, kas tad tagad notiek? Rīga paliek un Rīgas iedzīvotāji ķilnieku lomā līdz, es nezinu, satversmes tiesa nāk ar spriedumu vai? Jā, tad darbojās tikmēr vecais plāns. Jā. Nu, kādam, ja uzņēmējiem, teiksim, ir kāds projekts, kur viņi grib realizēt, tad viņiem jāiet ar tā saucamā lokāla plānojuma procedūra, kas var aizņemt pat pusotru, divus gadus, kas ir ļoti ilgs process. Jā. Paralēli tātad mēs tiesājamies, bet, protams, mēs neatstājam rokas lēpī salikuši. Mēs turpinām darbu pie centra lokāla plānojuma, jo tas ir darbs, kas ir jāizdara. Jā. Tikai ministri iedomājas, ka tātad šiem te plānojumiem termiņš ir 25 gadi. Jā. Un izstrāde, piemēram, 10 gadu šādam plānojumam nemaz nav ilgs process. Jā. Ministri iedomājas, ka to var izdarīt viena gada laikā. Nu, tad droši vien par kvalitāti mēs varētu nerunāt šādā aspektā. Tas ir ļoti būtisks jautājums. Ukrainas kara bēgļi, kuru skaits Rīgā jau, cik ir zināms, pagājušā nedēļā sasniedz 10 000, kas bija sākotnēji visas valsts lēstā kapacitāte Ukrainas bēgļu uzņemšanai, lai gan mēs zinām, ka šī plūsma, protams, ir liela un ar daudz vairāk būs noteikti arī jārēķinās. Rīga atvērus bija līdz šiem divus atbalsta centrus Ukrainas bēgļiem. Kā jūs teiktu, cik vēl Rīga ir gatava sniegt atbalstu, palīdzēt, kāda ir tā, lietojot svešu vārdu, kapacitātes robeža? Es domāju, ka netik daudz tajos bēgļu centros ir tas jautājums, jo plus mīnus ar to mēs tiekam galā, bet es domāju, nākamais solis mēs esam tuvu pie tādas iespējas izmitināt robežas. Jā. Un ja skatāmies, teiksim, citās valstīs pilsētās, piemēram, Varšava, jā, Polijā un tas Eiropas virziens, nu, tur tiešām tie bēgļi ir pavisam cits apjoms, jā. Tur ir cietas skolas un ir izmitināti skolās, baznīcās, ja, un nu, viņi aktīvi arī lūdz palīdzēt viņiem. Nu, ja mēs runāsim par šādu te bēgļu straumu, ja, tad tas, protams, ļoti būtiski ietekmēs. Tad arī mums būs skolas jāslēdz mācību procesam, ja, ciet un jāizmitina tur bēgļi. Tas būs pie šāda scenārija, tas būs ļoti liels izaicinājums. Pagaidām es teiktu, ka mēs gana labi tiekam ar visu galā, arī ar šiem te pašiem diviem bēgļu centriem pat īstenībā varētu arī tik pilnībā ar vienu kaļķielā. Kādas ir finansiālās izmaksas galvaspilsētā jau, kas ir radušās tieši un pastarpināt šajā problēmā, un cik tur vispār vēl ir iespējas kaut ko atvēlēt no budžeta? Mēs esam norezervējuši 500 tūkstoši. Es saprotu, ka viņi drīz jau būs iztērēti. Jā, tad nāksies vēl piešķirt nākamo soli, bet jāatzīst, ka tie notikumi tik strauji attīstās, un mēs, tā teikt, šo finansējumu netaupam. Ja vajadzīgs, tad tērējam, daļu arī valdība atmaksās. Jā, tā kā to bilanci īsti uz šodien es vēl nevaru precīzi pateikt. Pēc mēneša un dažām dienām 9. maijs. Kam gatavojas Rīgas doma? Nu, Rīgas doma, kā jau mēs esam deklarējuši, kā jau Mērkungs ir teicis, ja, tad mēs neatbalstīsim nekādu veidu, nu, ja tos tā varētu pat nosaukt pa ļembastiem vai kā tam līdzīgi. Mēs redzam, ka arī gan valdības pārstāvi, gan prezidents, ja, gan saimas pārstāvi ir tātad vēlās arī ierobežot. Mēs... Ko jūs, kolēģi no partijas Saskaņas, starp citu, saka Rīgas domē? Esat parunājuši? Nu, īsti nē, jo šobrīd... Nedomājat, darbs, ka vajag parunāt? Parunāsim, bet līdz šim darbs notika attālināti. Vai tad ir tā, ka jūs vispār nesatiekaties? Nu, ļoti maz tiekamies. Nu, varbūt, ka ir labs iemesls satikties? Nu,
Droši vien, jā. Bet es teikšu tā, mēs būsim likuma paklausīga pašvaldība, kā lems Saeima valdība, tā mēs attiecīgi rīkosimies. Mans personīgais viedoklis, kad it sevišķi šobrīd nu, šāda veida pasākumi nu, nebūtu pieļaujami, tas būtu īstenībā spļāviens sejā Ukrainas iedzīvotājiem. Viens arī ļoti apjomīgs jautājums, kam noteikti varētu pat atsevišķu sarunu veltīt, bet jālūdzu jūs atbildēt pietiekami koncentrēt par Rīgas ielām pēc ziemas, par to putekļu daudzumu, kas ir gan ielās, gan arī gaisā, kā mēs arī ar mūsu štata meteorologu runājām šorīt. Tomēr situācija diezgan slikta ir bijusi Rīgā. Kas ir ar ielu uzkopšanu attiecībā uz izkaisīto smilšu savākšanu un tīrīšanu? Jā, tad darbs notiek. Visa tehnika ir ielās īstenībā jau no februāra. Viena no problēmām ir tā, ka ziema jau vēl nekur nav pazudusi, tad viņa šķietami nav šobrīd, ja, bet šonedēļ ja mēs redzam soli atkal sniegu, un tā pat īstenībā arī bija februārī. Un kur ir tā problēma, kad pa nakti šīs te smiltes, teiksim, sasalst, un viņas nemaz tā viegli nevar dabūt nost, plus vēl tehnika, kas viņu vāc, viņa darbojas tāds tā kā ūdens putekļu sūcējs, ja. Un mīnus grādos viņš nevar strādāt, jo salst tas ūdens ciet. Tehnoloģiski, var teikt, cik tādas tehnikas vienības ir ielās, jūs sakat, visi ir ielās. Es precīzi nepateicu. Tas ir līdz 10, 15? Jā, tātad man pirms pagājušo nedēļu bija ziņa, kad ir puse no Rīgas visiem tātad vairāk kā 1000 kilometriem ir iztīrīta. Laikam, ka bet, es pat tā smilšainajām ielām staigājies starp zobiem šņerkst. Jā, bet redziet arī, nu, teiksim, saistošie noteikumi, kas šobrīd Rīgā iespējams ir jāpārskat. Paredz līdz 15. maijam, tātad, ka ir iztīrīts, un vēsturiski vienmēr apmēram 2 mēneši ir bijuši, lai šo te darbu veikt. Nu, jā, bet šo ziemu sals mazāk, smiltis vairāk uz ielām, tas, un rezultātā tas, it kā rūpējoties par dabu, patiesībā mēs esam dabuši sliktākas kvalitātes gaisa galvaspilsētā. Tas noteikti ietekmē, un diemžēl mēs esam redzējuši arī situācijas, piemēram, Čaka ielā tiek savākts šīs smiltis no ielas daļas, un tad atnāk sētnieki strādīgi. Bet šādi eksperimenti ar sals mazināšanu un smilšu vairināšanu vēl joprojām turpināsies nākamajā? Mans personīgais viedoklis, ka šis te punkts būtu jāpārskata. Vai iepriekšējās pāris ļoti sausās saulēnās nedēļas arī tikušas izmantotas ielu bedru sakārtošanai, vai tam arī vēl nav piemēroti laikapstākļi iestājušies attiecībā uz augstiem rītiem? Jā, tad ar ielu bedrēm ir sekojuša situācija. Lai šo te ielā uzlikt kvalitatīvi, ir nepieciešams plus 10 grādi. Jā, tātad vēl nav sezona. Divas dienas. Kaldu? Tātad vēl nav sezona. Vēl jāgaida. Jā, tad pagaidām mēs strādājam ar tā saucamo augsto asfaltu, ja, un tiklīdz būs laikapstākļi, tad tas tiks darīts, un šogad ir plānoti vēl vērienīgāki darbi šo te ielā plāpīšanai. No, tas noteikti būs vajadzīgs, ja tiešām Rīgas ielas daudzas ir ārkārtīgi sliktā stāvoklī, pieteikt pabraukt mazliet. Nu, diemžēl, gan pa centru, gan ārpus centra. Un... Diemžēl man jums jāpiekrīt, bet tātad infrastruktūra ir lieta, kur nevar tā pēkšņi pēc 10 gadu sliktas uzturēšanas vienā divos gados savest kārtībā ir vajadzīgs plānveidīgs gadu no gada. Nu, par plānveidīgiem darbiem runājot, Barona iela, kas tad ir tālāk tagad notiks? Pielāgošana gāja velospēdz satiksmē līdz 1. aprīlim, tā kā bija jābūt skaidrībā. Jā, tad departaments ir izstrādājis, departamentam bija uzdevums izstrādāt variants. Departaments ir izstrādājis 3 variants, tie tiks prezentēti nākamajā satiksmes komitejas sēdē. Tad tie tiks apspriesti ar sabiedrību, nevalstsām organizācijām, uzņēmējiem, kas atrodas uz Barona ielas. Nu, es negribētu, ka mēs kaut kur skrietu. Un mēs kaut ko līdzīgi nedzirdējām jau pagājušajā gadā? Man kaut kā atmiņā palicis. Nu, ap šo Barona Čaka ielu ir bijis ļoti daudz diskusijas. Noteikti mēs dzirdējām pagājušajā gadā, tikai tad nebija piedāvāti konkrēti risinājumi. Bet, tas ir kaut kāds mērķis, kad mēs redzēsim to gaidāmās konkrētās perspektīvas. Prezentācija, teiksim tā, kaut kas laiks. Tas būs, nākamā nedēļa būs šī prezentācija, bet kas ir vēl mums jāņem vērā? Jā, mūsu iespējas finansēt šādu veidu izmaiņas. Tas, kas notiek dēļ Putina kara Ukrainā, ir būvniecības izmaksas pieaugušas vienkārši skrien griestos. Nu, tas nozīmē, ka nekādas izmaiņas īstenībā nevar tad veikt, ja? Un šobrīd Rīgā mums ir aktuālie projekti apmēram par 100 miljoniem eiro, un teiksim metālu bitumena cena pieauguma rezultātā, kas ir pat 300% līdz 500%, mums ir ļoti milzīga problēma, kā nofinansēt, neapstādināt šos jau esošos projektus. Mana prioritāte noteikti būs pabeigt esošos projektus, nevis brīdī, kad mēs netiekam īsti galā
lielā daļa cenu pieauguma ar esošiem, uzsākt vēl kādus jaunus. Tā kā, nu, tas nozīmē, ka Barona ielā šobrīd nekādas pārmaiņas tuvākajā laikā nav. Es domāju, ka mums šogad ir jādiskutē par šo projektu. Skaidrs. Realizācija atliekam brīdī, kad būs nauda. Pavisam īsi. Bezpartejiskais mērs Mārtiņš Staķis, jūs atbalsts? Es noteikti atbalstu. Nostrādās visu termiņu? Nu, es viņu atbalstīšu, un man partija jaunā vienotība viņu atbalstīs. Es nevaru garantēt par citām partijām. Paldies par sarunu šobrīd. Par aktuālo gaidīsim arī to nākamo nedēļu ar dažām prezentācijām, kas attiecas uz Barona ielas izskatu. Vilnis Ķirs, Rīgas vicemērs šeit pie mums.